Un arī Latvijā vairākos novados šodien jau piedzīvots spēcīgs vējš un lietavas. Īpaši postu tas nodara mājsaimniecībām, kuras mēneša sākumā vētras laikā palikušas bez jumta. Visvairāk šādu ēku ir Dobeles novadā, kur pašlaik atrodas arī mūsu korespondents Dāvids Frēdenfelds. Sveicināts, Dāvid! Arī šodien Dobeles novadam tika prognozētas spēcīgas lietavas. Es redzu, ka situācija šobrīd nav kritiska. Sveika, Anda, sveicināti skatītāji. Jā, prognozes rādīja, ka arī pa dienu līs, bet par laimi tas nenotiek, bet lija pagājušajā naktī un to sola arī nākamajā naktī. Un tā galvenā problēma, kāpēc šeit arī pat nelielas lietavas sagādā ar vienu lielāku un lielāku postažu ir, redzama man aiz muguras. Šeit mēneša sākumā pēc lielgraudu krusas ar vienu nav izdevies atjaunot jumta segumus. Aiz vienas daudzām mājām ir plēves jumta vietā un plēves pie vēja plīst. Iedzīvotāji tās salikuši jau vairākās kārtās un cenšas glābt kā var, bet nu, rindas pēc meistariem arī ir ļoti, ļoti garas šobrīd. Mēs tikām Bēniņos, mums parādīja, viņi mēģinājuši noklāt arī bēniņu grīdas, tur veidojās jau bedres, tāpat arī ar dzīvokļos ūdens sūcās cauri un garām lampām un elektrības rozetēm. Un šī, diemžēl, nav tāda vienīgā vieta Dobeles novadā. Tādu ir ļoti daudz arī citu vietu Latvijā, un iedzīvotāji ļoti gatavojās arī šodien. Es aprunājos ar vairākiem, viņi teica, ka viņi šorīt jau no agra rīta lādē telefonus, sagatavojuši spaiņus, kuras nolikt guļam istabās, tāpat ir arī vairākas mašīnas, kuras ir apklātas. Ja nu gadījumā šeit arī uznāk krusa šovakar. Šovakar gan tas lielākais pērkona negaiss, tā kā pagaidām tiek prognozēts valsts austrumu daļā. Pārtiks un veterinārais dienests šodien arī ir aicinājis tos, kuri pastāv šāds risks, parūpēties ne tikai par mantām, bet arī par dzīvajām būtnēm, jeb lopiem un arī lolojiem dzīvniekiem, kaķiem, suņiem, jo, diemžēl, pēc lielgraudu krusas mēneša sākumā ir bijuši vairāk gadījumi, ka saimniecības ir zaudējušas kaķus, suņus un arī citus dzīvniekus. Kā iztās mājas iekšpusē, kā iztās dzīvokļos un bēniņos un kā gatavojās šim vakara lietuma iedzīvotāji, to plašāk pastāstīšu un arī parādīšu panorāmā 8:00. Anda?